Labrīt visiem, kas pieslēgušies un kas skatīsies pēc tam ierakstā. Šodien mēs sāksim mūsu semināra ciklu, kas tiek organizēts Ekonomikas ministrijas BIM ceļkartes ietvaros sadarbībā ar Latvijas valsts standartu. Un šodien mēs kopā būsim ar jums divi valsts nekustamo īpašumu pārstāvji. Tā būs es, Katerīna Nudiena, kas ir BIM projektu vadītāja. Un es, Kristofers Šveitbeks, arī BIM projektu vadītājs šeit. Tad es ceru, ka mūs var dzirdēt. Ja ir kādas problēmas, tad padodiet ziņu arī čatā. Tātad par šodienu, kāpēc mēs šeit esam sapulcējušies un ko mēs darīsim. Tātad mums ir šies semināru cikls, kurus mēs organizējam jau no 2020. gada, kad iesākās pirmie semināri. Šie semināri mums ir apkopoti arī YouTube kanālā, valsts nekustamo īpašumu kanālā, BIM playlistes. No 2001. gada jūs jau varat noskatīties ierakstus par semināriem tādās tēmās kā BIM iepirkums, kur tiek apskatīts jau sākotnējā versija BIM prasību dokumentācijai, BIM procesu un tehnoloģijas, kas ir vairāk par VNI praktisko pieredzi šajos BIM projektos. Tas ir arī pasūtītāja loma un mūsu resursi, mūsu dokumentācija, tā arī virtuālā un papildinātā realitāte 3D lazerskenēšana. Un no 2022. gada, tātad pagājušā gada semināriem ir 3 ieraksti par BIM iepirkumu organizēšanu, BIM prasību izpildi un BIM projektu pasūtītājs, kas ir vairāk arī tātad mūsu praktiskā pieredze šo projektu īstenošanā. Semināru organizēšanas mērķis mums šobrīd ir tāds, kā vairāk rādīt savu praktisko piemēru un dalīties ar to savu labo un visādo pieredzi šajā BIM sektorā, paaugstināt būvprojektu kvalitāti, paskaidrot vairāk šīs mūsu prasības, tādā veidā tās padarīt saprotamākas visām iesaistītajām pusēm, līdz ar to varbūt vairot publisko pasūtītāju kompetenci un vairot konkurenci šajos publiskajos iepirkumos, vairot šos dalībnieku skaitu, dalīties ar mūsu pieredzi. Tāpat arī informējam par šo mūsu izstrādāto dokumentāciju attīstību, mūsu jaunajiem mērķiem, un tā ir arī investīcijas, domāju, katra tālākajā attīstībā. Šīs dienas seminārs ir paredzēts par to, kā sākt pielietot BIM. Mums ir paredzēti vēl 2 semināri, kas ir nākamās nedēļas ceturtdiena un aiznākamās nedēļas piekdiena. Katrs seminārs ir ar atšķirīgu saturu, bet savstarpēji vienoti, bet informācija īsti nepārklājas. Tātad šodien vairāk parunāsim par to, kā sākt pielietot šo BIM. Nākamajā seminārā var ieskicēt, ka būs vairāk praktiskie piemēri no BIM plānošanas laikā, projektēšanas, būvdarba eksploatācijas laikā. Paskatīsimies mūsu šogad aktualizētās prasības paraugu modeļiem, iziesim tām detalizētāk cauri. Tāpat arī apskatīsim BIM īstenošanas plānu un prasības vizuālās uzskatas materiāliem. Un 3. seminārs jau ir vairāk pilnīgs jaunums, par ko vēl neesam runājuši, kas ir VNI šogad izdotās ilgtspējas prasības nekustamo īpašumu attīstības projektu īstenošanai. Runāsim par ilgtspējīgajiem procesiem, par mūsu virzību šajos jautājumos un arī varbūt saskaņu ar šobrīd aktuālo zaļo publisko iepirkumu un tā versiju, kas būs spēkā no 2024. gada. Šīs dienas seminārs, kā sākt pielietot BIM. Seminārs plānojas aptuveni līdz 3 stundām, domāju, noteikti ilgāk. Mēs vidū arī paņemsim kādu pauzīti, un tad, lai varētu orientēties, par ko mēs vairāk varbūt smalkāk runājam tieši šīs dienas laikā, tātad pirmā semināra daļa ir tieši par BIM ieguvumiem, kas ir 2D un BIM pieejas salīdzinājums, mūsu praktiskā pieredze, konstatētās kļūdas, ar ko mēs savā praksē redzam no iesniegto materiālu puses un arī no mūsu puses, ko mēs varam mainīt un uzlabot. Otrajā daļā īsi apskatīsim BIM prasību saturu. Un 3. daļa ir, kā uzsākt BIM projektu, tad
kāda ir mūsu pieredze un kā apskatīsim, kā iekļaut šīs BIM prasības darba uzdevumā, kā tieši iekļaut BIM prasības iepirkuma nolikumā un BIM prasību ietekme uz pakalpojumu izpildi un kā pasūtītāji resursi nepieciešamie, lai strādātu ar BIM projektiem. Un noslēgsim šo semināru ar jautājumu un atbilžu sesiju, kurā atbildēsim arī uz tiem jautājumiem, kuri tika jau iesniegti jūsu pieteikuma anketās. Un arī, ja semināra laikā rodās kādi jautājumi, tad ir principā divi varianti. Vai nu jūs uzreiz rakstiet droši čatā, jebkurā brīdī iekšā savus jautājumus, vai arī semināra beigās varēsiet ieslēgt mikrofonu un mums pajautāt sev interesējošos tematus. Tad turpināsim tāds īsts apskats par BIM ieviešanu valsts nekustamajos īpašumos. Tas ir jau tāds sanāks un mērķtiecīgs process, kas ir sācies no 2018. gada, un ar katru gadu mēs cenšamies ieviest kaut ko jau jaunu un virzīties tālāk šajos procesos. Tātad 18. gadā tas sākās ar dažādām mācībām, pieredzes apmaiņu, tāpat ar mūsu tuvākajiem kaimiņiem, tuvāko kaimiņu valstu speciālistiem, un aizsākās pirmais BIM pilotprojekts. 2019. gads jau bija gads, kad tiek vairāk saprasts, kas mums pašiem ir nepieciešams, lai strādātu ar šiem BIM projektiem, kas ir šis programmu nodrošinājums, tāpat savu prasību izstrāde, prasības speciālistiem. Un parādās projekti ar BIM komponentēm, ko mēs turpinām 20. gadā jau iepirkumos izmantojot šīs izveidotās VMI BIM prasības. 2020. gadā, kā minēju, jau tiek rīkoti viena no pirmajiem šiem semināriem. Paplašinās BIM komanda un turpinām jau nākamajā gadā savu attīstību ar pilna cikla BIM projektiem, ar informācijas vadību, kvalitātes kontroli līdz ar to tiek arī ieviesta no mūsu puses. Un kā jau mums ir, varam jau no savas puses nodrošināt tādus pakalpojumus kā 3D lāzerskanēšana un virtuālā realitāte. Un turpinot tālāk, pagājušais gads, 2022. gads, ir gads, kad iznāk BIM prasību jaunā versija 2.0, kurā mēs jau pēc praktiskās pieredzes ieviesām vairākas korekcijas, balstoties tieši uz to, kā redzējām, kas ir varbūt nepieciešams uzlabot un mainīt projektu izstrādes laikā. Šīs BIM prasības arī tiek izstrādāts angļu valodā, paplašinās mūsu komanda un izveidojas kompetences centrs. Šajā gadā mēs esam aktīvi strādājuši pie ilgtspējas prasību izveides, tātad tas ir mūsu trešā semināra saturs. Strādājam pie automatizētajām pārbaudēm, esam nodrošinājuši ar šo gadu no savas puses vienoto datu vidi, tāpat arī in-house modelēšanas iespējas un aktīvu informācijas modeļu izveidi šeit pat mūsu uzņēmumu ietvaros, kā arī paraugu modeļu jaunās prasības. Un nākotnē skatāmies ar mērķi šo BIM procesu padarīt tomēr vēl plašāk uzņēmumā, ne tikai mūsu daļas ietveros, bet to jau ieviest mūsu projektu vadībā un būvuzraudzībā un integrēt vairāk visu projekta dalībnieku iesaistītajā procesā, turpināt strādāt pie automatizētajām pārbaudēm BIM prasību digitalizācijas, tāpat arī šīs ilgtspējas prasība attīstības saistībā ar zaļo publisko iepirkumu un turpinām strādāt pie BIM būvlaukumā, BIM apsaimniekošanā un tā. Ko mēs esam, kas ir no mūsu puses saprasts un izdarīts, kas ir nepieciešams, lai strādātu ar BIM šiem projektiem un kas mums šobrīd ir nodrošināts no mūsu puses, kā pasūtītāja puses. Tas noteikti ir tehniskais nodrošinājums, kas ir programmatūra, atbilstoša datortehnika, ar ko mēs varam strādāt. Tāpat arī piedāvājam, no savas puses mums ir iespējams šis 3D lāzerskanēšanas pakalpojums un virtuālā realitāte, kā arī jau no šī gada mums ir mūsu vienotā datu vide, ko mēs varam pāraudzīt kā no savas puses, kā pasūtītāja puses. Tas varbūt mums arī uzlabo un atvieglo darbu plūsmu. Tātad tās ir arī šīs BIM prasības, kas nodrošina konkrētu tādu jau
savāktu šo darba procesu ar konkrētām prasībām, ar spēju viņus arī pēc tam pārbaudīt un īstenot. Un tas ir arī pašu BIM personāls, kas ir šobrīd mūsu daļa. Mūsu BIM daļa ar mērķi tātad paplašināties un šīs zināšanas ar vien vairāk uzņēmumā izplatīt. Kā mēs, kā valsts nekustamo īpašumu loma BIM projektā, tātad ir šis, ko mēs darām. Mēs izstrādājam šīs detalizētās prasības, kas ir katram projektam, šīs atšķirīgās prasības, strādājam pie to izveides. Mēs varam nodrošināt šo kvalitatīvo izējas datu informāciju, kas ir 3D punktu mākonis, kas jau ir pilnībā pārbaudīts daudz kvalitatīvāks izējas materiāls nekā, teiksim, kadastrālās uzmērīšanas lietas. Iepirkumos strādājam pie kompetences pārbaudas BIM jomā, vadam informāciju, ar ko mēs nodarbojamies, tad šos nodevumus arī pārbaudam un kontrolējam un koordinējam visu šo procesu. Un tā īsumā ieskicējot mūsu šo nākotnes vīziju, ja var tā pieņemt, ka mēs esam sadalījuši šo procesu tādos kā 3 līmeņos, kur 0. līmenis būtu šī parastā pieeja, 2D projekti, un 1. līmenis jau ir pilna cikla BIM projekti ar BIM ieguvumiem, un 2. līmenis ar skatu nākotnē, kas ir uz BIM balstīta projektu vadība un informācijas vadība. Mēs teiktu, ka mēs esam kaut kur jau 1. līmeņa 90%. Mēs esam tātad nodrošinājuši savu šo resursu bāzi, kas ir prasības, personāls, tehniskais nodrošinājums, un mēs strādājam pie tā, lai BIM nebūtu tikai tāds kā blakus produkts projektēšanas un projektu izstrādes laikā, un ar to nenodarbotos tikai varbūt šie BIM cilvēki, bet lai mēs jau varētu iesaistīt arī, kā jau es teicu, pārējos projektā iesaistītās puses, kas primāri ir projektu vadītāji un uzraugi arī šajā BIM izmantošanā un tāpat arī informācijas vadībā un informācijas vienotā uzglabāšanā. Un tad tālāk došu vārdu savam kolēģim un parunāsiet par BIM ieguvumiem. Sveicināti! Šobrīd sāksies garais monologs no manas puses par BIM ieguvumiem. Un, ja mēs sākam runāt par BIM ieguvumiem, mums jāsaprot, pret ko mēs salīdzinām šos BIM projektus. Jeb parasti tradicionāli mēs runājam par to, ka mēs viņu salīdzinām pret vēsturisko pieeju projektēšanā, kad tiek izstrādāti 2D rasējumi ar AutoCAD palīdzību, jeb kādas citas vektoru bāzētas programmas palīdzību. Un tad, ja mēs salīdzinām pret tādu tipa projektu, tad mēs redzam arī tos ieguvumus, kas ir sasaistīti kopā ar koordinēšanu, sadarbību, projektu izstrādes laikā, kļūdu spēju izķeršanu kā būvniecības laikā, tā arī projektēšanas laikā un spēju arī reaģēt. Šie ir pāris no tiem galvenajām atšķirībām, ja mēs salīdzinām kādu pieeju ar BIM. Tad, kas tad īsti ir šis BIM projekts? Ja mēs runājam par BIM projektu, ir dažādi, mums ir vēsturiski arī bijuši projekti, kuri ir mēs viņus saucām projekti ar BIM komponentiem. Tad tas vienmēr bijis saprasts, kad projekts sastāv ne no pilna BIM procesa, bet iekļauj daļēji kaut kādus elementus, kas nāk no BIM ieguvumiem. Tad, respektīvi, ja mēs runājam par BIM projektu, tad VNI mēs to mēģinām uzsvērt un uzsvērt, ka tas ir kopdarbs, kur tiek iesaistīti visi projektā iesaistīti, kā inženieri, arhitekti, lietotājs un arī pasūtītājs. Projektēšanas laikā rodās šie 3D modeļi. Mēs prasam arī, lai viņi būtu AFC formātā, kas ir atvērtais tipa formāts. Šo informāciju izmanto projektēšanas laikā un arī būvniecības un apsaimniekošanas laikā viņu daloties ar šo informāciju projektā iesaistītie, respektīvi ir brīva pieeja visai šai informācijai un viņa ir nepārtraukti pieejama vienotajā datu vidē. No 3D modeļi tiek izmantoti gan apjoma nolasīšanai, gan kāda rasējuma izstrādei, respektīvi mēs vēl neesam aizgājuši prom no 2D rasējumiem, bet 2D rasējumi tiek izstrādāti no šiem BIM modeļiem, tāpat arī apjomi tiek nolasīti no BIM modeļiem. Mūsu pieredzē VNI
ne visi projekti ir BIM projekti, jo vēl joprojām mums ir šie pāris projekti, kur, ir, piemēram, fasādes siltināšana vai mazāki darbi, kas jāveic, kuri tiešām nepieciešams vēl joprojām izstrādāt projektu, nepieciešams iesaistīt arhitektu. Līdz ar to mēs esam identificējuši, kuri būs tie projekti, kur ir lielākais pienesums būt viņam pilna. Principā BIM projektam nevis tikai ar komponentiem, bet arī ar visu sadarbību ar vienoto datvīdu un vispārējo. Parasti tie 3 kritēriji, kurus mēs ņemam vērā, ir projekta izmaksas, arī būvniecības izmaksas. Šim projektam jāsatur vairākas sadaļas. Tad vienmēr sakot, ir ne tikai arhitekts un būvkonstruktors iesaistīts, bet ir iesaistīti arī citu daļu inženieri. Arī, protams, ir pārliecība par to, ka šī procesa ieguvumi nesīs kaut kādus finansiālu ieguvumu vai pievienoto vērtību. Līdz ar to parasti, ja pirmie 2 izpildās, tad 3. ir diezgan skaidrs, ka izpildīsies. Un tad, ja mēs runājam par ieguvumiem, kādus mēs saskatām šiem BIM projektiem, tad jā, protams, ir šī kļūda izķeršana projektēšanas laikā, kas ir ļoti tipiski un par ko vairākus gadus mēs esam runājuši, kad mēs saskatām to, kad analizējot kolīzijas, automātiski pārbaudot kļūdas, mēs atrodam daudzas neprecizitātes modelī, bet tas nemaina faktu, ka daudzas no šīm neprecizitātēm vai kolīzijām ir samērā nenozīmīgas. Ir tāds, kas ir ļoti nozīmīgs, un ir tāds, kas arī mazāk, nav tik nozīmīgs, respektīvi ir jāspēj arī to izvērtēt un izšķirt. Tāpēc tas nav vienmēr bijis tas galvenais kritērijs, pēc kā mēs vadamies, ka tas ir galvenais iegūms. Parasti mēs, skatoties uz BIM projektiem, redzam galveno iegūmu, ka tā ir precizitāte un tie ir pārbaudīti risinājumi. Arhitekts ir pārliecināts par to, ka to, ko viņš ir saprojektējis, ka to varēs izbūvēt un tas atbildīs viņa ekspektācijām. Mēs redzam to, ka telpu lietotāji ir informēti par risinājumiem un jau projektēšanas laikā ir sapratuši par to, kas būs un kas nebūs no viņu vēlmēm. Līdz ar to nav pārsteigums pēc būvniecības, ka kaut kas neatbilst viņu prasībām vai vēlmēm. Tad kolēģi droši vien šeit varētu vairāk komentēt par to, ka tas ir ātrāks būvniecības process. Bet visā visumā var teikt tikai to, ka, ja ir skaidri risinājumi projektēšanas laikā, tad būvniekam ir daudz vieglāk jau saprast, kā viņš šo darbu veiks, un tas būvniecības process arī, protams, pātrinās. Un kvalitatīvāki dati, ja ir no modeļiem nolasīti visi dati, tad parasti viņi apjomi ir daudz precīzāk, kvalitatīvāk, līdz ar to ir mazāk pārpratumi par kaut kādām nesakritībām. Un, protams, viņas gadās, bet viņas ir mazāk. Tad šeit es ar pāris attēliem vēlētos uzsvērt to, ko tikko minēju. Tad kolīzijas, lai viņas ir arī nenozīmīgas un mazas, viņas var vienmēr atrast. Daļu no viņām mēs atrodam automātiski, daļu viņas tieši vizuāli mēs skatāmies un redzam. Šajā gadījumā ieslēgsim mazarīti. Tad šajā gadījumā mēs redzam, ka ir inženieru komunikācija tīkli, kas iet cauri nesošai sienai. Ja viņi ir vienā vietā ir jau graustas caurums esošajā sienā, tad ir vietas, kur viņas nav graustas, līdz ar to rodās šis jautājums, vai to var izdarīt. Ja to var izdarīt, kāpēc tas nav visur izdarīts, un līdz ar to tas ir parasti jautājums pamats komunikācijai. Tā. Tad informēti risinājumi šajā gadījumā ir paredzēts laist komunikācijas cauri esošajiem pārsegumiem. Par to mums nav pretenzijas, bet ir jāsaprot, šajā gadījumā šie atvērumi nav izveidoti, vietām viņi ir izveidoti, vietām nav izveidoti, līdz ar to rodās jautājums, vai inženieris ir apsakojis šīs vietas, un viņam nav iebildumi par to, kad šīm vēlēm ies cauri komunikācija tīkli, vai tas nepasliktinās nespēju un tāds lietas. Šajā gadījumā es vēlētos akcentēt vairāk šo lietotāju informēšanu un pārējo projektu dalībnieku informēšanu par izvēlēto risinājumu. Kā redzam, šeit ir izveidota paceļamā platforma, kas strādā pa blakus esošajām trepēm.
bet šī platforma ir ceļā cilvēku plūsmai, līdz ar to piedāvātais risinājums, viņš tiek apskatīts, viņš tiek pieņemts, un tā ir informēts risinājums lietotājiem arī. Ja mēs skatāmies tā skeptiskāk, tad, jā, protams, šo paceļamo platformu varbūt izmantos vienreiz gadā, bet cilvēki šo ceļu izmantos katru dienu. Līdz ar to lietotājiem ir jāsaprot, ka viņš kaut ko zaudē no ērtības, lai uzlabotu tieši ēkas vides pieejamību. Tad pārbaudīti risinājumi un precizitāti šajā gadījumā es gribētu uzsvērt, ka lielākoties visos mūsu projektos, BIM projektos, mēs veicam punktu mākoņu izveidi, skanēšanas darbus. Līdz ar to šeit tiek veikt arī pārbaudi, modeļu pārbaudi pret punktu mākoņu. Šeit redzams, ka konstrukcijas ir modelētas no punktu mākoņu, kas rada lielu uzticību un drošību tieši inženieriem izvietot visus savus komunikāciju tīklus, un pārliecība par to, ka neveidosies sadursme pēc tam izbūves laikā, ja viņi tiek izbūvēti tieši tur, kur viņi ir projektēti. Šeit varam redzēt arī varbūt kādu no tiem risinājumiem, kas ir kādreiz bijusi kolīzija starp diviem inženieru tīkliem, un abi inženieru tīklu speciālisti ir vienlaicīgi mēģinājuši viņu risināt, līdz ar to kabeļtrepa ir nonākusi uz leju, un inženieru tīkls ir pārcelts uz citu vietu. Tas principā rada jautājumu jau būvniecības laikā, kāpēc ir šāds risinājums šajā vietā. Līdz ar to jau projektēšanas laikā varam izsecināt vietas, kuras būs kā viņš ir paredzēts izbūvēt, vai kaut ko nav nepieciešams pamainīt. Tad nav noslēpums, ka mēs pie saviem projektiem prasam informāciju, pie elementiem negrafisko informāciju. Šī informācija kā tāda ļauj mums veikt visādas darbības tieši saistībā ar šiem elementiem. Šajā attēlā var redzēt tieši dalītas nesošās konstrukcijas, vai kā daļas nesošās konstrukcijas par ugunsdrošības klasēm. Tad apskatot šādā veidā diezgan ātri no mūsu puses būvzraugi var pārliecināties par to, ka tiek ievērotas pareizās klases, pareizās vietās un pieņemt lēmumus, skaņot vai arī izteikt kaut kādus komentārus, kas ir jāmaina. Iepriekš jau esam runājuši par pasūtītāju ieguvumiem no šiem BIM projektiem. Tā, kāpēc nepazīmēju? Par pasūtītāju ieguvumiem no BIM projektiem, tos apmēram esmu mēģinājuši šeit uzskaitīt. Arī iepriekš bija parādīts, un tas, protams, ir izmaksu samazināšana, efektīvāka ēkas uzturēšana un citi plusi. Principā šoreiz mēs mēģinām parādīt tos arī kaut kādā mērā tieši vizuāli. Tā. Ja mēs runājam par finansiālo ietekmi, tad jau kādu laiku atpakaļ, ja nemaldos, tajā pašā 19. 18. gadā tika veikti aprēķini, kāds ir finansiālais ietekmi, kāda ir finansiāla ietekme tieši šiem BIM projektiem. Un tad tika sarēķināts, ka BIM pielietošanas izmaksas, jeb projektēšanas laikā veido visa projekta kopējā fonda sadārdzēm par apmēram 2%. Respektīvi, tas nav tikai par projektēšanu, bet projektēšanu būvniecības sadārdzēms veidojas tikai 2%. Bet tāpat laikā, ja mēs sākam skatīties par ieguvumiem, kas veidojās būvniecības laikā, jo nerodās tik daudz papildus darbi, nezinām risinājumi, aizkavēti būvniecības procesi dēļ problēmām, tad mēs redzam šeit tomēr tos ietaupījumus, kas veidojās tieši būvniecības laikā, un zinot, ka tās kļūdas būs mazākas. Ja mēs skatāmies uz pasaules prakses pieredzi, tad vienmēr ir runāts par to, ka šie ieguvumi ir vēl lielāki nekā mūsu aprēķinos. Pieļauju, ka tāds varētu arī būt, kad kaut kur uz 12 līdz 20% atkarīgs no valsts, atkarīgs no šīm kompetencēm, tos ieguvumus kopējā budžetā varētu saskatīt. Tad, ja mēs runājam par BIM kvalitātes ieguvumiem, tad mēs, protams, vēlamies uzsvērt to, ka
ko mēs redzam kā savus galvenos ieguvumus, ir tas, ka tas ir tomēr caurspīdīgāks process, ir skaidrāk definētas procedūras. Mēs vienmēr sakot, esam iesaistīti visā projekta, tieši projektēšanas posmā, izējam cauri visam projektam, saprotam, kāpēc veidojās, piemēram, šie paši termiņu kavējumi, vai mēģinām viņus risināt, lai viņi tieši neveidojās pārāk gari. Tad otra lieta, ko jau iepriekš esam minējuši, ir tā, ka principā BIM kā process nodrošina to, ka dati, jeb informācija par šo ēku, pa aktīviem, kas atrodas ēkā, ir apkopoti, ir ticami, ir vienvieta. Un tas ir mūsdienās, kā mēs to skatāmies, tas ir viens no svarīgākajiem resursiem, informācija, kas tev ir par taviem aktīviem, tieši ēkām. Līdz ar to priekš mums tas ir ļoti svarīgs aspekts, ka mēs iegūstam ne tikai būvniecības un projektēšanas laikā šo informāciju, bet ka mēs viņu varam izmantot apsaimniekošanā un pēc tam atkārtotāju būvniecībā. Nu, un, protams, klientu apmierinātība mums ir jānodrošina to, kad telpu lietotāji ir apmierināti ar savām telpām. Ja mēs runājam par konstatētajām kļūdām, iepriekš es mēģināju tā kā uzsvērt vairāk par ieguvumiem no BIM pielietošanas, tad, ja mēs runājam par konstatētajām kļūdām, mums jāsaprot, ka ir dažādi kontrolas punkti. Mums pēc prasībām tiek izvirzīti kontrolas punkti kā konceptuālais BIM, kur ir principā modeļa izstrāde līdz būvprojektam minimālajā sastāvā. Respektīvi šajā gadījumā lielākoties tiek prasīts tikai arhitektūras modeļa izstrāde un, protams, skaņošana būvvaldē, saskaņošana ar lietotāju un ar mums. Bet tad ir arī vēl starposma BIM nodoms, kas ir kaut kas pa vidu starp pilnu būvprojektu un konceptu un būvprojektu minimālā sastāvā. Jeb šeit mēs jau vēlamies redzēt, kad tiek ievērots BIM process, kad ir iesaistīti visi projekta dalībnieki, ka viņi sāk izstrādāt savus modeļus, ka parādās informācija pie šiem modeļiem un kad šis process atbilst izvirzītajām prasībām. Un detalizētais BIM tas jau ir principā ir paveikts, visu projektu izstrāde kā tāda ir paveikta, viņi ir gatavi iesniegt gan ekspertīzes veikšanai, gan arī izskatīšanai pasūtītājiem. Un būvvaldē, principā, ir visu projektēšanu pabeigta, visu modeļu pabeigta, un pēc šī posma vairs teorētiski neturpinās projektēšanas procesi. Ja mēs runājam par apstiprināto BIM, tad šis ir tāds posms, kad ir atnākuši komentāri no ekspertīzes, šie visi komentāri ir ievērtēti un nepieciešamās izmaiņas projektā ir veiktas. Līdz ar to projekta precizēšana pēc ekspertīzes norādījumiem un saskaņos būvprojekts būvvaldē. Tas ir tas posms, ko mēs saprotam kā apstiprināto BIM. Tālāk, ja mēs runājam jau par BIM atjaunošanu vai papildināšanu, tad mēs sākam runāt jau par būvniecības procesu un būvniecības procesā, tad mēs kontrolējam to, lai izbūvētu risinājumi, ja ir kaut kādas izmaiņas vai papildinājumi, tad šī informācija tiek pievienota arī tieši šiem BIM modeļiem, lai izveidotu izpildu modeli, kas satur pilnīgu informāciju par izbūvētiem risinājumiem, par iekārtām, kas ir uzstādītas objektā, un no šī izpildu modeļa var izveidot jau aktīvu informācijas modeli, kas satur visu šo informāciju, kas ir paredzēta tieši apsaimniekošanas darbiem. Tā kā, tas process ir garš, bet ja mēs runājam par kļūdām, tad mēs šobrīd varam runāt par kļūdām vairāk tieši projektēšanas laikā. Tās kļūdas, kas ir būvniecības laikā, tās parasti tiek vienkārši norādītas, kad ir kaut kādas neprecizitātes, nesakritības, un tās tiek arī risināts, šīs izmaiņas tiek arī ieviestas no projektētāja puses. Tad, kā jau iepriekš minēju, uzsākot BIM projektu, mēs veicam ēkas un telpu skanēšanu. Tā izveidojās punktu mākonis, un šis punktu mākonis tiek izmantots arī, lai salīdzinātu tieši pārliecinātos par to, ka projektētā ēka pirmkārt atrodas pareizās koordinātēs. Tas ir viens no iemesliem, kāpēc mums ir nepieciešams šajās koordinātēs, lai varētu veikt pārbaudi ne tikai projektēšanas uzsākšanas laikā, bet arī pēc tam būvniecības laikā aizejot
veicot skanēšanas darbus, mēs varam ielikt viņu precīzākas koordinātas un novietot pret projektu īstajā vietā izbūvētos risinājumus. Tādā ziņā mēs varam ar punktu mākoņu palīdzību kontrolēt arī izbūvētos risinājumus. Un šeit var arī principā diezgan ātri atlasīt vietas, kur ir kaut kāds plānotās izmaiņas un pārliecināties par to, ka tas atbilst tam, ko klients ir prasījis un ko vispār fiziski ir iespējams izbūvēt. Pazinot uz priekšu, tad, protams, mēs veicam, izmantojot šos modeļus, mēs veicam gan vizuālās pārbaudes, gan arī automatizētās pārbaudes, kas atbilst tieši kolīzijām, jeb saucamajām sadursmēm. Šeit automātiski ar programmatūras palīdzību mēs varam noteikt vietas, kur ir elementu krustošanās starp dažādām sadaļām, piemēram, AVK, UK sadaļu un tā tālāk. Un tad, principā, izvērtējot tieši šīs sadursmes vietas, mēs arī nonākam pie secinājuma, ko labāk darīt, ko novērst un kas varētu arī palikt nenovērsts, jo tas arī ir aprakstīts mūsu prasībās, kādas sadursmes ir, principā, pieļaujams. Ja mēs runājam tieši par pārbaudēm, tad viena daļa pārbaužu ir tās, kas tiek veiktas ar ģeometriju, otra daļa pārbaužu ir tās, kas tiek veiktas ar informāciju, kas tiek prasīt tieši pie šīs ģeometrijas. Tad modelētajiem elementiem ir jāsatur negrafiskā informācija, jeb tas nebija nākamais. Kaut kas. Tad atvainojos, te bija nākamais video. Tad modelētiem elementiem jāsatur negrafiskā informācija, to parasti skatīklī var apskatīt, selektējot katru no šiem objektiem, bet mums, principā, divu gadu laikā, šobrīd pēdējos 2 gadus, mēs vairāk koncentrējamies uz automātisko informāciju nolasīšanu, jo tas ir arī veids, kā mēs šo informāciju nolasām tieši apsaimniekošanas vajadzībām. Šī informācija tiek automātiski nolasīta, apkopota un nodot uz jau apsaimniekošanas programmatūru. Līdz ar to, veidojot automātiskās pārbaudes, automātiski nolasot informāciju, mēs varam atfiltrēt elementus, kur ir nepietiekama informācija vai ir šajā gadījumā, piemēram, iztrūkst kaut kāda informācija par konkrētiem elementiem, tad ir elementi, kur ir nepieciešama šī informācija, un ir elementi, kur ir vienkārši, varbūt šis elements dalīts, un ir saprotams, ka tas vienkārši neatiecās īsti tai kategorijai. Līdz ar to tā ir arī, varbūt, niecīga kļūda, bet arī labojama. Un, jā, pa visu šo konstatēto neprecizitāti vai kaut kādām tādām lietām mēs veidojam gan Excel failus, kur apkopējam informāciju, kur ļoti vienkārši iekrāsot ailes, kuras ir izlaistas pie konkrētiem elementiem. Gan arī veidojam BCF failus, kas ir automātiski atvērami autorprogrammās un atrodams konkrētās vietas, kur iztrūkst informācija. Tātad par kļūdu un sadursmi informāciju trūkumu šeit vēlos uzsvērt to, kad mēs veidojam dubultās pārbaudes, jeb lielāko daļu pārbaužu, protams, veic paši projektētāji, un tas ir arī tas pēc līguma, kā ir noteikts, kad ir jāveic gan koordinēšana, gan modelēšana tieši BIM-vidē, respektīvi šīs darbības tiek uzticētas projektētājiem. Mēs veicam tikai kā pārbaudi un pārliecinoties par to, ka tas tiek izpildīts un atbilst izvirzītajām prasībām. Līdz ar to, ja mēs runājam par to īpatsvaru, tad es gribētu teikt, ka droši vien kā 10 līdz 20% ir tas, kuru savu ietekmi varbūt veicam mēs, kā no VNI puses, bet lielākais kļūdu skaits tiek izķerts pašā projektēšanas procesā no projektētāja puses, vai no tieši individuāli no arhitekta inženieri, vai arī no koordinātora, bet tās kļūdas tiek izķerts jau projektēšanas laikā. Tad par saviem kontrolas punktiem mēs veidojam atskaites, kuras ir gan Word dokuments, kurš uzskaita, vai ir izpildīts konkrēti izvirzītais kritērijs.
tad informācijas nolasīšana Excel formātā, kur mēs atzīmējam vietas, kuras neatbilst vai kur ir nepieciešama labojuma tieši negrafiskai informācijai. Un tad ir, protams, PCF kolīzijas, kur var gan negrafisko informāciju komunicēt, gan arī grafisko informāciju, kur ir kaut kādas sadursmes. Un šo visu mēs apkopējam, nododam projekta BIM koordinātoram vai informācijas menedžerim, un viņš tālāk jau attiecīgās problēmas nodod projektētājiem. Šeit vēlētos ilustrēt arī vienu no ieguvumiem, ko mēs redzam BIM projektos, kad projekts jau tuvojās izskaņai, jeb tuvojās būvniecības procesam diezgan bieži no mūsu puses, no apsaimniekošanas nodaļas, uzturēšanas nodaļas puses nāk jautājumi par piekļuvēm iekārtām. Šajā gadījumā bija jautājums tieši, kā apkalpošanas nolūkiem var piekļūt klāt iekārtām, kas ir ārējie čileri, jeb kondicionēšanas iekārtas. Tad, principā, izmantojot BIM modeļus, mēs varam apskatīt gan ceļu, kā ir plānots piekļūt pie šīm telpām, ārtelpām. Tā arī kādus ir darbi, kuru veikšanai nepieciešams iekārtas, un tad jau var izsacināt to, vai šīs iekārtas ir iespējams tur arī nokārtot. Tad, protams, ir arī šīs lietas kā konceptuāla uzbūvējamības analīzes, jeb situācijas, kuras neveido kolīzijas, bet kuras varētu radīt problēmas tieši būvniecības procesā, kā redzam šeit pārseguma sijas ir izvietotas vienā virzienā, un pretējā virzienā mēs redzam apkurss caurules, kas ir perpendikulāri un paralēli sijām. Un šajā gadījumā viņām ir jāiet virs sijām, un tad konceptuālais jautājums rodās, kā ir plānots izvietot gulšņus, lai nodrošinātu nespēju krītēji. Respektīvi, tā ir tas elements, kas netiek modelēts, bet tas nemaina faktu, kad pieejot ar veselu saprātu, apskatu šos modeļus, parādās jautājumi, kuri varētu parādīties tikai būvniecības laikā. Līdz ar to BIM dod šādu ieguvumu, kad daudz jautājumi, kas parādītos tikai būvniecības laikā, jau tiek risināti projektēšanas laikā. Šeit kā vienu no kļūdām vēlētos arī ilustrēt kolēģis atrast to kļūdu par piekļuvi bēniņu stāvam, kad tika identificēta vieta, kad nav nodrošināta piekļuvi esošajiem bēniņiem, kur viņi arī ir bijusi, bet ir paredzēts mainīt pārsegumu. Un pēc laika, kad projektētājs ievieto šo piekļuvi bēniņu stāvam, viņš arī to kaut kādā mērā nesalāgo ar būvkonstrukciju daļu, līdz ar to veidojās kolīzija. Tad ir tās visas tipiskās kolīzijas, kur veidojās inženieru komunikāciju tīklu krustojumi, kas principā rada jautājumu par to, vai šie tīkli ir izbūvējami. Daudzi scenāriji ir skaidrs, ka tur ir kaut kāda augstuma nobīde, bet tas nemaina faktu, ka ja arī šos tīklus mēs pieļaujam, kad viņi tiek novirzīti zemāk, viņi var veidot kolīziju ar citiem tīkliem. Līdz ar to šī risinājuma ir jāatrod jau projektēšanas laikā. Un arī, protams, citu sadaļu krustošanās, kā elektrības un ventilācijas sistēmu krustošanās. Tad lielākoties mēs vienmēr esam runājuši par tiem galvenajiem BIM ieguvumiem, ko mēs redzam sev, bet ja mēs skatāmies tā kā pārējiem procesa dalībniekiem, tad mēs arī saskatām samērā liels ieguvumus, un tos akcentējuši arī ir vairākus gadus tiešām arī citi industrijas speciālisti, kad galvenais BIM ieguvums parasti jau ir gājis vienmēr projektētājiem un projektā iesaistītajām pusēm, kas tieši izstrādā projekta risinājumus. Tas nodrošina gan ātrāk, gan standartizētu risinājumu izstrādi, gan sadarbību starp dažādiem speciālistiem, pārliecību par apjomiem, jo viņus uzreiz automātiski nolasa, respektīvi
mazāk cilvēku kļūdu, kas radās šajā procesā. Un, protams, arī tas, ka 3D modeļi vienmēr ir palīdzējuši komunikācijā ar lietotāju, līdz ar to ir arī lielāka pārliecība par to, ka izbūvētais risinājums būs apmierinošs arī lietotājiem. Šobrīd ieguvumi, ja mēs runājam par būvnieku pusē ieguvumiem, tad jā, arī ir līdzīgi savā ziņā, kad ir šī precizitāte apjomos, viņam ir lielāka skaidrība par to, kad projekts, kas ir izstrādāts diezgan precīzi, ka tur nebūs, respektīvi šīs kļūdas vai neprecizitātes projektā neparedzētie darbi būs stipri mazāk, apjomiem vajadzētu būt precīzākiem, līdz ar to vajadzētu būt lielākai pārliecībai, kad izstrādātais projekts atbilst tam, kas tiks arī izbūvēts, un nevajadzētu veidoties sadārzinājumu kaut kur pa vidu. Nākotnē vēl minēšu vēlāk, kādus savā ziņā iegūmus mēs redzam būvnieku pusē, bet šobrīd varētu teikt, ka tas varētu būt galvenais iegūms, kas ir būvniekam no BIM procesa. Un, principā, iegūmu uzturētāju pusē ir arī šobrīd, varētu teikt, tādi daļēji, jo lielākoties, lai šos iegūmus iegūtu, uzturētājiem ir arī jābūt kaut kādai investīcijai un pārliecībai par to, ka šīs process ir arī daļa viņa darba procesa. Līdz ar to diezgan bieži, kas attur uzturētājus izmantot, iesaistīties BIM procesā, ir tas, ka viņi nevēlas varbūt tik izmainīt savu ikdienu kā tādu, bet arī varētu teikt, ka pēdējo gadu laikā mēs redzam ļoti lielas izmaiņas tajā ziņā, kad ir lieli objekti, kuri izmanto šos BIM datus, lai izveidotu aktīvu informācijas modeli, veidojās datubāzes, viņiem ir precīzāka informācija par savu tieši īpašumu un pārliecība par to, ka kur kas atrodas. Viena no lietām, par ko mēs esam ļoti, teiksim tā, ar cerībām uz nākotni tajā ziņā, kad BIM informācija un datubāzes ļauj veidot uzturēšanas procesu, kas ir nevis reaktīvs, bet proaktīvs tajā ziņā, kad uzturētājiem veidojās datubāzes ar informāciju, kurā brīdī viņam būtu jāpievērš uzmanību kādām sistēmām, vai filtri ir jāmaina jau pirms radušās problēmas, ja, respektīvi šī informācija, automātiskie paziņojumi, kas veidojās no datubāzēm, tas ir tie pienesumi, kas principā veidojās pateicoties BIM procesam, ja viņi tiek integrēti. Tad, tad varbūt mazliet aizskaju pa priekšu lietām, bet ja mēs skatāmies tā kā galvenie ieguvumi nākotnē no BIM procesa, tad industrijā un arī mums savstarpēji runājot, mēs esam nonākuši pie secinājuma, ka tie galvenie trīs varbūt tādi lielākie ieguvumi, ko mēs redzam nākotnē, un virzību uz šiem ieguvumiem ir tādi, kad ir standartizēti projektēšanas risinājumi un prasības, respektīvi visiem runājot par konkrētu projektu, ļoti viegli saprast tieši apjomu un saucamo angliski scopu, kādā ir jāprojektē un kādā tiek tieši izvirzītas līgumsaistības. Tad tendence jau pāris gadus ir tāda, kad BIM rīki un visi procesi lēnām pāriet uz web platformām, jeb uz interneta bāzēti. Ir šie web rīki, lai šīs datu bāzes veidotos tur. Un te ir arī, protams, vieta diskusijai par to, vai tas ir labi vai slikti, vai dati labāk ir uzturēt pie sevis uz savu serveri, nevis kaut kur uz mākoņu pakalpojumu. Bet tāda virzība šobrīd ir, kad tieši mazinās BIM rīki kā tādi, bet pastiprinās BIM procesi, pastiprinās tieši funkcijas, un tādā veidā tiek šī informācija, dalīšanās ar informāciju notiek šobrīd vienotajā datu vidē, bet vēlāk mēs redzam, ka tas varētu notikt kaut kur jau tiešām brīvi mākoņu pakalpojumā.
Nu, un, protams, arī liela cerība mums šajā jautājumā ir, kad pastiprināt BIM izmantošanu būvniecības posmā, un tai skaitā arī pēc tam apsaimniekošanas posmā vai uzturēšanas posmā, bet galvenokārt, ko mēs redzam kā pirmo soli ir būvniecības posmā, kad ir ļoti daudz jaunas tehnoloģijas, kuras ļauj izmantojot, piemēram, šīs pašas papildinātās realitātes brilles, apskatīt dažādus modeļus. Bet būvniecības industrijā tas vēl nav palicis tik populāri un aktuāli, līdz ar to mēs ceram tuvākajā laikā saskatīt arī ieejot šos procesus būvniecības zonā. Līdz ar to tās ir tādas nianses. Tad, ja mēs runājam par projektēšanas standartizēšanu, tad galvenais, pie kā mēs šobrīd strādājam un ceram tuvākajā laikā ieviest, ir automātiskās pārbaudes, kas ir balstīts uz IDS, jeb Information Delivery Specification, kas ir Building Smart standarts. Šobrīd ir vairākas programmas, kas nodrošina šo izveidoto failu, jeb IDS, XML failu izmantošanu pārbaužu veikšanai. Šobrīd mēs strādājam pie tā, lai mūsu prasības tiktu izveidotas IDS formātā, un projektētājs var automātiski pārliecināties par to, vai viņa izprojektētais risinājums atbilst mūsu prasībām. Līdz ar to tas principā izslēgtu interpretāciju, cilvēku kļūdu, pie iepirkuma tiek pievienots fails, kas nosaka tieši šīs prasības. Bet, lai šīs prasības saturētu pietiekamu informāciju, viņas būtu saprotamas, tulkojamas un pareizajās mērvienībās, tad ir cits standarts Building Smart Data Dictionary, kas BSDT, kas sevī satura tieši datubāzes klasifikāciju un tādas lietas, ko ir iespējams salinkot. Pie šī mēs vēl arī skatāmies un ceram, ka tur parādīsies informācija, ko mēs redzētu kā izmantojumu un salinkojumu. Bet, principā, šie divi rīki, kas ir projektētāji pusē, kurus izmantojot var daudz ātrāk un veiksmīgāk sasniegt līgumā noteiktos risinājumus. Tad, tas īsais ieskats, kas tieši tiek ietverts IDS-ā. IDS-ā var veidot dažādi tipa pārbaudes, kas attiecās ne tikai uz informāciju, bet arī uz ģeometriju. Var veidot principā pārbaudes, kas nosaka, kad ir arhitektūras daļā jābūt, piemēram, sienām, kas ir ārsienas, un ja viņas ir ārsienas, viņām U vērtībām ir jābūt konkrētās robežu vērtībās, piemēram, 0,15. Un šīs U vērtības tiek mērītas konkrētajos mērvienībās. Jā, tāpēc tas ir. Tas process, kā mēs to saskatām, ir tas, ka šobrīd ir, varētu teikt, tā kā sācies mūsu process, ka mēs no pasūtīja puses cenšamies izveidot šos failus, jeb IDS failus, kas tiktu pievienoti tieši iepirkumam un kas tiek pievienot tieši iepirkumam un nodrošināt to, ka projektētājiem jau sākumā ir skaidrs, vai viņš projekta ietvaros var nodrošināt līguma saistības. Tad, izveidojot modeļus, viņš var viņus papildināt ar datubāzēm BSDD un pārliecināties par to, ka tieši šie modeļi satur visu nepieciešamo informāciju. Un no autorprogrammas izveidojot IEC failus, pēc tam izmantojot jau citas programmatūras koordinēšanas vajadzībām, viņš var veidot izmantojot IDS failus, tieši šīs pārbaudes. Ja pārbaudes ir pozitīvas, tad tālāk šos failus arī nodod pasūtītājiem, un pasūtītājs savā pusē arī pārliecinās par to, ka līguma saistības ir izpildītas pret šo IDS failu, un tad, principā, viņš arī pieņem. Tā varbūt tas šobrīd izskatās process mazliet haotiskāk
kā viņš ir šobrīd mums ievies, ka mēs veicam uzmērīšanu, tas ir projektēšanas uzdevums tehniskā specifikācija, mums ir prasības, un tas, pirms tas IDS parādās, tad principā viss ir rakstīts PDF failos, Word failos, un šī informācija ir kaut kādā mērā jāapkopo, jāanalizē, un projektētājiem ir jāmēģina dažādās autorprogrammās saprojektēt visu līgumā noteikto, no tā veidojās rasējumi, kas atkal nāk citi failu formāti, vizualizācijas, tehniskās specifikācijas, tad vēl koordinēšanai nepieciešamie faili. Tas viss kaut kādā mērā vienmēr atvesinās no autorprogrammas, no oriģināla failiem, un kaut kādā mērā sākās tiešām arī ar šiem pašiem Word Excel failiem. Un tas, ko mēs redzam, kad ja mēs vēlamies, lai uz apsaimniekošanu, uz saucamo facility management, jeb pārvaldīšanu, tiek nodoti kvalitatīvi dati, tad viņiem jānāk jau kvalitatīvi no projektēšanas posma, jeb no oriģināla failiem, un ir jāpārliecinās arī to, ka tas, ko mēs projektēšanas uzdevumā un tehniskajā specifikācijā paredzam, atbilst tam, kas ir vajadzīgs apsaimniekošanas procesā. Tātad šajā procesā IDS savā ziņā sākumā varētu ietvert tikai BIM prasības, bet ar laiku mēs redzam, ka tas procesā varētu sākt jau ietvert pozīcijas no projektēšanas uzdevumu. Piemēram, noteikti to, ka projektējumajā ēkā ir jābūt, piemēram, 5 sapulču telpām, un šīs sapulču telpas nedrīkst būt mazākas kā 10 kvadrātmetri. Ja mēs skatāmies uz tieši apsaimniekošanas pusi un uzturēšanas pusi, tad aktīvu informācijas modelis, kas ir šajā gadījumā no GIS Indoors izveidots, tas ir tas, ko mēs šobrīd testējam un mēģinām pārliecināties, vai tas atbilstu un strādātu sadarbībā ar BIM modeļiem, vai tas strādās kopā ar jau izveidoto REMS sistēmu un noteikti principā testēšanu, risinājumu meklēšanu vai informāciju, kas tiek pievienota BIM modeļiem, vai cik labi viņi tulkojās un kā viņi tulkojās tieši ArcGIS Indoors programmatūrā. Būvuzraudzībā mēs vairāk skatāmies uz to, kad izmantojot tiešām vienkārši rīks kā planšetes, kā varbūt nākotnē jaunākās papildinātās realitātes brilles, būtu iespējams, ejot cauri objektam, pārliecināties par izbūvētiem risinājumiem. Tas savā ziņā varētu arī noderēt pēc tam būvuzraudzībā, ne tikai būvuzraudzībā, bet arī apsaimniekošanā un uzturēšanā, ja ir pārliecība par to, ka izbūvētie risinājumi, piemēram, apsiltāmās grīdas kontūras atrodas tur, kur viņas ir arī projektā paredzētas. Tā. Labi, esam atpakaļ. Turpināsim semināru 2. un 3. daļu par BIM prasību saturu un kā uzsākt BIM projektu. BIM prasības. Šobrīd jau mums ir izlaista versija 2.0. Šajā prezentācijā iziesim cauri tā īsāk šim prasību saturam, ieskicēšu, kas katrā sadaļā ir sastopams un kādi ir pielikumi. Pagājušā gada semināra ierakstā var noskatīties arī detalizētāku šo prasību apskatu, kā arī tajā seminārā ir iespējams dzirdēt visas izmaiņas, kas ir veiktas BIM prasībās no iepriekšējām versijām. Ja ir situācija, ka ir strādāts ar kādu varbūt iepriekšējo BIM prasību versiju, kas pēdējā bija 1.4, tad ir vērtīgi noklausīties varbūt tās jaunākās izmaiņas, kas ir tieši ieviestas dokumentā pēc mūsu praktiskās pieredzes un pēc projekta īstenošanas. Un šis dokuments ir izstrādāts jau sākotnēji tieši VNI iekšēji, skaņots arī ar būvniecības nozares dažādiem pārstāvjiem, un viņš ir publiski pieejams mūsu mājaslapā ar visiem pielikumiem, arī rediģējamās formās. Un dokuments ir pēc savas būtības elastīgs dokuments, kur iespējams pielāgot gan dažāda tipa, dažādu veidu projektiem.
kas ir, piemēram, projekts iepirkums un būvdarbi, un tāpat arī projektē un būvē. Es gribētu arī uzsvērt, ka droši vien visvieglāk ir pašam lejuplādēt šīs prasības un iziet cauri, jo daudz ko var arī izstudējot šīs prasības arī saprast. Jā, arī ja rodas kādi jautājumi par dokumentu, kas ir kaut kas konkrētāks, kad varbūt jau viņš ir skatīts un nav saprotams, tad arī droši varat uzdot jautājumu, pēc tam varam atvērt dokumentu un paskatīties to visu kopā. Un tātad šis dokuments tiek no mūsu puses regulāri aktualizēts. Un šī VMI dokumenta versija ir iztulkota arī angļu valodā ar mērķi dot iespēju BIM prasības pielietot arī dažādos starptautiskos projektos vai iepirkumu konkursos, un pastāv iespēja piesaistīt arī dažādus ārzemju ekspertus projektiem. Dokuments pats sastāv tātad no pamatdokumenta un 10 pielikumiem, kuriem atsevišķiem pielikumiem ir tādi arī kā apakšpielikumi. Īsumā tātad šeit ir redzams, ka ir pamatdokuments, kurām ir 3 galvenās sadaļas un visi šie pielikumi. Un šeit apskatot detalizētāk iepriekšējo slaidu, tātad ir tās 3 pamatsadaļas un pielikumu komplekts. Un šis ir tā kā schematisks attēlojums, kā katrs no šiem pielikumiem tiek izmantots. Un ir vairāku veidu šie pielikumi. Ir tādi pielikumi, kuri papildina BIM prasības, piemēram, informācijas detalizācijas prasības, kur mēs nosakam speciālas prasības konkrētajam projektam. Ir pielikumi, kurus iekļaujam iepirkumu nolikumā, par kuriem arī runāsim tieši vēlāk, konkrētāk izskatīsim, kā veidot šo nolikumu struktūru. Un ir pielikumi, kurus aizpild tieši pretendents iepirkuma procedūras laikā, tātad, lai viņu varētu novērtēt, lai mēs varētu novērtēt viņu prasmes. Un ir pielikumi, kurus pēc tam jau izvēlētais pretendents aizpild pēc līguma slēgšanas, kas ir, piemēram, pēckontraktu BIM. Un tad īsumā par pašā pamatdokumenta lielajām sadaļām, kas pirmā ir biznesa prasības. Šajā sadaļā informācija par BIM prasību pielietošanu visā ēkas dzīves ciklā. Teiksim, mums ir projekta dzīves cikls 2.1, piegādātāja kompetence tiek aprakstīta. Viens no svarīgākajiem punktiem ir 2.3 kontroles punkti un sasniedzamie rezultāti. Kontroles punkti ir starptermiņa līguma ietvaros, kuri ir aprakstīts katras stadijas BIM prasības, kādi nosacījumi, detalizācija un prasības ir jāsasniedz katrā BIM fāzē, lai varētu turpināt šo BIM projektu, un kas jāsasniedz, lai pasūtītājs no savas puses varētu šos materiālus arī apstiprināt. Tāpat arī aprakstīt šie BIM nodevumi, ko mēs konkrēti sagaidām, un ir sadaļa par BIM pielietojumu apsaimniekošanas laikā. Un šī jaunā sadaļa 2.0 versijā atbildība par BIM turpmāko izmantošanu, tātad arī šīs autortiesību jautājumus apskatīs. Trešā sadaļa informācijas apmaiņas prasības, kas ir procesu sadaļa, kas ir BIM procesi, darba plūsmas un procedūras, kas attiecināmas uz BIM jautājumiem, tie ir tādi vairāk organizatoriski rakstura jautājumi. 3.1 lomas un pienākumi aprakstīts tādas minimālās prasības BIM procesā iesaistīto pušu lomu sadalījumam, kas ir gan no pasūtītāja, gan no izpildītāja puses. BIM īstenošanas plāns, kuru jau aizpilda tieši izpildītājs, organizējot savu darbu. 3 informācijas plūsmas organizēšana līdzīgi ir aprakstīta. Tad arī darba plūsmas projektēšanas un būvdarbu laikā, tas ir sadarbības, tāds process un plūsmu darbību organizēšanas starp visām iesaistītajām pusēm un izmaiņu veikšanā būvdarbu laikā, kas arī ir svarīgs punkts, kā mēs nodrošinām šo informācijas apmaiņu, modeļu aktualizēšanu tieši pēc faktiskā izbūvētā. Un arī ievērojot šos principus tieši, kad mums ir projekts iepirkums būvdarbi vai atkal projekts un būvdarbi vienā līgumā. Un punkts par vienoto datu vidi. Tas ir vairāk tādas minimālās prasības vienotās datu vides funkcionalitātei,
apskatīti dažādi vienotās datu vides nodrošināšanas veidi un apskatīta pieeja gan, kad ir dalītā cikla vienotā datu vide, gan, kad ir pilna cikla vienotā datu vide. Un koordinēšana un kvalitātes kontrolē, tas ir sadaļa par to, kā mēs šo procesu, gan kā veikt šo koordinēšanu, pašu kvalitātes kontroli, kā viņu uzskaitīt, kā viņu kontrolēt arī no pasūtītāja puses un ko iesniegt un ko darīt arī izpildītājiem. Un tehniskās prasības jau ir, tās ir vairāk visas tehniskās prasības, kas attiecas uz projektu īstenošanu, kas ir programmu nodrošinājums, kas jau mums ir arī jaunākajā prasību versijā aprakstīts par 2D rasējumu izveidi, kas arī ir jaunums. Tas nav kā jaunums, bet atjauninājums tieši dokumentācijā par to, ka visi 2D rasējumi nāk tieši no 3D modeļiem. No tām pašām autorprogrammām, jā, tas nav nekāds paralēls process vairs pieļaujams, tātad viss notiek vienā šajā BIM vidē. Datu apmaiņas formāti, failu nosaukumu veidošana, kas palīdz organizēt arī darbu un visiem iesaistītajiem šo orientēšanos starp visu lielo failu daudzumu, par esošās situācijas fiksēšanu, kas ir šī fotogrammetrija vai lāzerskenēšana, un smalkāk aprakstīts tas, ko mēs sagaidām no punktu mākoņiem, ja to nodrošina vai pasūtītājs vai piegādātājs. Ir dažādas mūsu prasības modeļu izstrādēji, tieši kā mēs sagaidām, kā šis process tiek organizēts, kas tiek darīts, analīzes un simulācijas, kuras arī tiek prasītas papildus 3D BIM modeļu nodevumiem, tātad vairāk detalizētāk aprakstīts, kas no šīm simulācijām vai analīzēm tiek sagaidīts, kā piemēram vides pieejamības simulācijas, analīzes, 4D dažādi nodevumi. Un tas pats par vizuālās uzskatas materiāliem, materiāla apjomu saraksti, kuri arī nāk no šiem 3D modeļiem, un mēs kontrolējam, cik precīzi ir modeļi, cik tas labi iet kopā ar tāmēm. Tāpat izmaksu vadība, 2D dokumentācija aprakstīta un paraugu modeļa apsaimniekošanai, izpildu modelis, aktīva informācijas modelis. Un turpinājumā tad ir šie 10 pielikumi šīm prasībām. Šobrīd iziesim viņiem cauri tā vispusējāk, jo otrajā daļā apskatot šī darba uzdevuma veidošanu un iepirkuma nolikumu veidošanu, parunāsim par katru šo varbūt pielikumu paplašinātāk, kam tieši tur pievērst uzmanību un kādas ir tās pieļautās kļūdas. Tad pirmais pielikums, kas ir svarīgākais pielikums, ir projekta speciālo prasību veidne. Tā ir veidne, kurā mēs aizpildām informāciju tieši par konkrēto projektu. Mēs norādām, kādus 3D BIM nodevumus mēs sagaidām, kurām tieši projekta daļām, kādos termiņos un kādā detalizācijā. Un ir iespējams atzīmēt klāt vēl papildus BIM nodevumus, tās ir šīs jau iepriekš pieminētās analīzes un dažādi vizuālie materiāli, kas ir jāizvērtē, kas kuram projektam, kurā termiņā ir nepieciešams. Norādām arī tādas lietas, kas varbūt sadārdināt vai kaut kā ietekmēt projektu izmaksas, tas ir par vienotās datu vides nodrošinātāju un izmantošanu, tāpat par punktu mākoņu piegādātāju. Otrais pielikums informācijas detalizācijas prasības arī ir pielikums, kas ir tā kā dzīves dokuments no projekta uz projekta, kurš mainās, kuru ir svarīgi pielāgot tieši projekta vajadzībām, un šobrīd viņš mums ir izstrādāts un aktualizēts tieši balstoties uz apsaimniekošanas vajadzībām. Tātad ir svarīgi izvērtēt arī, kurā projekta posmā un kāda šī negrafiskā pievienotā informācija katram elementam ir vajadzīga un kādos apjomos. Paraugu modeļu prasības un paraugu modeļu vērtēšanas kritēriji. Tātad šis arī ir kaut kas, par ko mēs runāsim detalizētāk tieši nākamajā seminārā, jo mums šogad ir izdotas paraugu modeļiem atjaunotas prasības, nedaudz paplašinātas, tā kā stingrākas. Varbūt arī šis ir dokuments, ko iekļauj iepirkuma nolikumā,
ko tie paraugu modeļi, kurus izstrādā iepirkuma pretendenti, lai mēs spētu novērtēt viņu prasmes BIM vidē, un tad arī viņu attiecīgi vērtēšanas kritēriji izstrādātie klāt. 5. un 6. pielikums, kas ir kompetences anketas veidne un arī vērtēšanas kritērija šai veidnei, tā ir veidne arī iepirkuma procedūrai, kas tieši novērtē šo pretendentu kompetenci. Tas ir dažāda aprakstītā iespēja pretendentam aprakstīt savu pieredzi, kā viņi strādā, kā viņi organizē savu darbu un kādas ir vispār viņu prasmes šajā BIM jautājumā. Pirms kontrakta BIP un vērtēšanas kritērija dokuments, kas arī ietilpst nolikumā, tieši iepirkumam. Tas ir arī no pretendenta puses aizpildāms dokuments, arī aprakstot savu darbu, darba plūsmu, un savu programmu nodrošinājumu, kur mēs pēc tam izvērtējam tieši iepirkuma kontekstā. Un pēckontrakta BIP jau ir šī iepriekšējā dokumenta tāds kā paplašinājums, kuru aizpild pēc līguma slēgšanas, kurš jau daudz detalizētāk mums pasaka visu šī procesa organizēšanu, apraksta gan dalībniekus, gan šo koordinēšanu, kvalitātes kontroli, programmu nodrošinājumus, datu formātus un tas, ar ko mēs apmainamies, un arī visu jau par būvniecības procesu, ja tas nepieciešams aprakst. Un vienotās datu bīdes lietošanas noteikumi, tas ir dokuments, par kuru jau var daļai izlasīt arī BIM prasībās, kur ir aprakstīts tas, kā konkrētajam projektam, kas būtu ieteicams, kādi ir nosacījumi, kādi ir norādījumi, lai izmantojot pēc tam šo vienoto datu vidi, gan pasūtītājs, gan izpildītājs, gan visi viņā orientējas, vienādi darbojas, lai viņā neveidojas haoss, un visiem ir saprotami viena nosacījuma. Un šobrīd, mēs tad strādājam visu laiku pie šī prasību aktualizēšanas. Šis dokuments mainās un tiek aktualizēts attiecībā pret mūsu pieredzi. Turpinām izstrādāt detalizētas prasības tieši modelēšanai, lai pēc iespējas vairāk un skaidrāk jau sākotnēji noteikti, ko mēs sagaidām. Tāpat arī detalizētākas prasības izpildu modeļu izveidei un tieši kontrolē būvdarbu laikā, kā tad izveidot šos modeļus, kas tieši atbilst izbūvētajam, negrafiskās informācijas detalizācijas prasība attīstība, kur mēs apskatām šobrīd pielāgošanos ar IFC 4. versiju, un tāpat arī šī BIM prasība digitalizācija un savietošana ar automatizētām pārbaudēm, par kurām mans kolēģis jau stāstīja iepriekšējā prezentācijas sadaļā. Tad mēs esam klāt pie 3. daļas, kā uzsākt šo BIM projektu. Un pirmais, ko mēs darām, ir BIM prasība iekļaušana darba uzdevumā. Un darba uzdevuma struktūra, viņi, protams, var būt dažāda, bet tās galvenie punkti, kas mums ir, ko mēs izstrādājam, tā ir projekta vadītājs, protams, izstrādā tehnisko specifikāciju projektam. Un mēs kā no BIM puses svarīgākais dokuments ir tad iepriekš pieminētā projekta speciālo prasību veidne, kas tiek aizpildīta saskaņā tieši ar konkrētā projekta šo tehnisko specifikāciju un atbilstoši, protams, lai tas nebūtu pretrunā ar BIM prasībām. Un tas veidojās kā viens darba uzdevums, bet ir svarīgi saprast, ka šīs BIM prasības, kas ir tas mūsu izstrādātais dokuments un šie pielikumi, tas nekādā veidā neaizvieto konkrētā pakalpojuma tehnisko specifikāciju. Šī specifikācija, jebkurā gadījumā ir jāizstrādā katram konkrētam projektam, bet šīs BIM prasības, viņš ir tā kā labs jau pamats, kā darba uzdevuma sastāvdaļa, kuru ir jau sagatavota, bet viņa ir jāpielāgo attiecīgi pēc prasībām konkrētajam projektam. Un arī šīs BIM prasības nekādā veidā neatceļ šo nepieciešamību izstrādāt un saskaņot būvniecības ieceru dokumentāciju atbilstoši normatīvajiem aktiem. Tas arī ir svarīgs punkts. Un tātad, vēlreiz varbūt atkārtošos, bet
BIM prasības viņas ir elastīgas, viņas labā prakse ir viņas pārskatīt katru reizi pirms projekta. Viņas nevar vienā versijā, kādas viņas ir sastādītas, vienkārši likt no projektu. Tomēr katram projektam ir sava specifika, savas individuālās vajadzības, un tāpēc ir ļoti būtiski kopā ar projektu komandu, projektu vadītājiem šīs BIM prasības arī uz katru reizi pārskatīt. Bet jebkurā gadījumā tā izmantošana paliek pasūtītāja pārziņā, bet tas dokuments arī var lieliski kalpot pasūtītāja iekšējai lietošanai, kā organizēt arī savu darbu un savas prasības un šo BIM projektu pārbaudu. Un kas ir ļoti svarīgi atcerēties šā darba uzdevuma sastādīšanā, ka BIM projekts tiek dalīts šajos termiņos, starptermiņos dažādos, kuri iedalās gan projektēšana sadalās vairākos starptermiņos, kas ir konceptuālais starposmu līdz apstiprinātais BIM, tāpat arī būvniecība un nodošana pārvaldībā sadalās termiņos. Un tāpēc svarīgi jau pašā projekta sākumā, izstrādājot šo tehnisko specifikāciju un līgumu, šos visus termiņus savstarpēji saskaņot, lai nerodas pēc tam kaut kādu pārpratumu, kad projektēšanai ir it kā atvēlēts tāds laiks, un tad BIM atkal ir pilnīgi atsevišķi aprēķināts citos mēnešos, un tad sākas problēmas ar izpildu datumiem, ar nodevumiem un ar pieejamo informāciju. Tas ir tāds viens svarīgs punkts darba uzdevumā, kad projekta termiņus noteikti saskaņot arī ar BIM izpildes termiņiem. Un varam paskatīties tā kā divus piemērus, kā pieņemsim, kā mēs redzam, kā BIM prasības var tikt izmantotas tad kreisā un labā puse. Teiksim, kreisajā pusē tā var būt, ka tehniskā specifikācijā ir viens vesels dokuments, kas sastāv varbūt no divām daļām, kur pirmā daļa ir tieši šis darba uzdevums projektēšanas darbiem vai būvdarbiem, un otrā dokumenta daļa ir tehniskās specifikācijas darba uzdevums būs informācijas modelēšanai. Tātad viens vesels dokuments. Mūsu praksē vairāk ir izmantots labajā pusē dotais piemērs, ka tehniskā specifikācija tas ir dokuments, kurā ir vispārīga informācija par objektu un pakalpojumu, darbu izpildes posmiem un termiņiem, un tad viņam nāk klāt attiecīgi šie pielikumi, kas var būt dažādi. Tas ir nepieciešams šim konkrētajam projektam, un viens no šiem pielikumiem ir kāds sevišķi pielikums, šīs būs informācijas modelēšanas prasības, kuras tad mēs attiecīgi aktualizējam no projekta uz projektu. Un tad turpinām par to, kā mēs šīs BIM prasības tieši iekļaujam iepirkuma nolikumā. Vēlreiz atgriežos pie slaida, atgādinot, ka mums ir šis pamatdokuments BIM prasībām un ir šie 10 pielikumi. Un, kad mēs veidojam šo BIM, bet iepirkumu nolikumu, tad šie 10 pielikumi sadalās tā kā divās daļās. Jūs tagad redzat kreisā puse un labā puse, šie pielikumi ir izdalīti divās daļās. Tas, kas ir kreisajā pusē, tas paliek kā BIM prasības, tāda kā pasīvā daļa, kas aiziet kā šie pielikumi darba uzdevumam. Un atkal savukārt labajā pusē, kur ir iepirkuma nolikums, 3. līdz 8. pielikums, tie aiziet uz iepirkuma nolikumu, tie ir aktīvie dokumenti tieši iepirkuma laikā, un pēc līguma slēgšanas viņi vairs nav saistoši, viņi nav nepieciešams pievienot līgumam. Tas ir kaut kas, ar ko mēs strādājam tieši iepirkuma laikā. Un tad pārējos slaidos es iziešu cauri detalizētāk visiem šiem pielikumiem, pastāstīšu, kas katrā no viņiem ir prasīts un ko mēs no viņiem sagaidām un kam ir jāpievērš uzmanība. Sāksim ar labo pusi tieši ar šo iepirkumu nolikumu un pielikumiem, kas nepieciešams. Tātad tie pielikumi, kas attiecas uz iepirkumu, ir šīs prasības paraugu modeļiem, kompetences anketu un pirmskontrakta BIM. Tie ir dokumenti, kurus sagatavo pasūtītājs no savas puses, pievieno iepirkumu dokumentiem. Pretendents sniedz šiem dokumentiem atbildi, tātad sagatavo savus paraugu modeļus, aizpild kompetences anketu, sagatavo pirmskontrakta BIM, un mēs varam izvērtēt kā pasūtītājs šos dokumentus un tātad izvērtēt iepirkuma uzvarētāju. Pirmais no šiem pielikumiem ir paraugu modeļu prasības, tātad šīs ir tās prasības, kas ir
izvirzītas tieši paraugu modeļiem, ar kuru palīdzību pretendents mums parāda savas prasmes BIM lauciņā, kādas ir šī darba kultūra, darba kvalitāte. Mēs tad jautājam ar šīm prasībām izstrādāt tādus kā parauga modelīšus pārsvarā kuba formā, ar saviem parametriem, ar saviem izmēriem, ar savu pievienoto informāciju. Šis dokuments ir sagatavots tādā veidā, kad jūs redzat, ka ar tumši pelēko iekrāsotais teksts ir paredzēts mainīt no iepirkuma uz iepirkumu, jo mēs tā kā cenšamies izvairīties no vienādiem šiem kritērijiem dažādos iepirkumos, lai samazinātu šo vienādo pieteikumu skaitu, lai tomēr tas ir tā kā jauns piedāvājums uz katru no šo iepirkumu. Tāpēc dokuments jau ir sagatavots tā, lai vieglāk jau būtu orientēties viņā, kas ir nepieciešams pamainīt. Un līdz ar to viņam arī nāk klāt paraugu modeļu vērtēšanas kritēriji, kuros tāpat mēs aktualizējam šīs izvirzītās prasības un iepirkumu laikā izvērtējot šos modeļus, mēs tad piešķiram attiecīgo punktu daudzumu par modeļiem. Kompetences anketa un kompetences anketas vērtēšanas kritērija, tā ir anketa, kurā mēs novērtējam tieši pretendenta šo spēju un kompetenci strādāt BIM vidē, kāda ir iepriekšējā pieredze, kādi varbūt ir izmantotie standarti vai normatīvi saistībā ar BIM. Tur ir dažādas šīs sadaļas, kuras mēs varam apskatīt, un kas ir kompetences anketā arī svarīgi, ja ir izvēlēts viņu pievienot iepirkuma nolikumā, tad arī objektīvi izvērtēt tās prasības, kas tur ir sarakstītas, jo varbūt iespējams, ka tur ir sarakstīts daudz kas vairāk, kas ir nepieciešams tieši attiecīgā projekta izpildītājiem. Teiksim, viens no punktiem ir šie BIM pielietojumi veidi, vai piegādātāja pēdējos cik gados tur izstrādātie piedāvājumi vai BIM projekti, tur ir jāskatās objektīvi, cik jūs, pieņemsim, prasat, cik ir tie pēdējie gadi, kuru laikā viņi ir izstrādājuši šos projektus BIM vidē, kādi ir šie BIM pielietojumi, teiksim, vai jūs prasat 5 veidus vai varbūt 3 veidus, tā, lai tās nebūtu arī kaut kādas neobjektīvas prasības attiecībā pret konkrētā projekta izpildi. Un pirmskontrakta BIPs kopā ar atbildības matricu, tas ir arī pielikums iepirkuma nolikumā. Šis ir dokuments, kas mums parādā vairāk pretendenta komandu, pretendenta programmu nodrošinājumu, tas, kā viņi spēja ar to strādāt, kā viņi organizē savu kvalitātes kontroli un koordinēšanu, un arī dalībnieku sarakstu. Un šeit ir tāds svarīgs pielikums, kā arī atbildības matrica, kas ir obligāti jāizpilda, kas ir matrica, kurā visiem BIM nodevumiem tiek pretī sarakstīts atbildīgā persona, kas atbildēs par šiem BIM nodevumiem tā kā visa projekta laikā. Un šis arī ir svarīgi saskaņot šo projektu dalībnieku sarakstu ar iepirkuma nolikumā prasīto, tā lai tad mums visi šie speciālisti atbild ar to, kas mums ir prasīts, vai arī tas kvalifikācijas. Un izvērtēt, vai šī informācija par programmu nodrošinājumu un ar to, kā ir paredzēts strādāt no izpildītāja puses, vai tas sakrīt arī ar iesniegto paraugu modeļu informāciju. Un tad, ja šis ir tas sadalījums tieši iepirkuma nolikumam, kas tad kompetences anketa mums ir kvalifikācija apliecinošais dokuments, kas varbūt citreiz nav nepieciešams, citos iepirkumos pievienot BIM īstenošanas plāns iedzem tehniskā piedāvājuma un paraugu modeļi, tad ir šis saimniecības visizdevīgākā piedāvājuma kritērijs, mēs par kuru piešķiram punktus, tas arī ir atkarīgs, protams, cik punkti no katra iepirkuma, bet tad skatāmies šo visu kopā. Un tad, turpinot apskatīt vispār šos pielikumus, ir kreisā puse, kas bija šī pasīvā daļa, kas paliek pie BIM prasību pielikumi, kuri tad ir saistoši pēc tam visa projekta laikā, visiem projektā iesaistītajiem, tā jau pieminētā projekta speciālo prasību veidi,
kuru sagatavojam noteikti saskaņā ar konkrētā projekta prasībām. Un kas ir svarīgi uzsvērt, ka šeit mēs esam veidnieki piedāvājuši pie citiem BIM nodevumiem, teiksim, ļoti garu sarakstu, bet ir svarīgi izvērtēt pirmkārt, vai visi šie nodevumi tiešām ir nepieciešami, vai viņi ir nepieciešami visā projekta garumā vai tikai atsevišķos kontrolpunktos, un arī to, vai ir vispār iespēja šos nodevumus jums kā pasūtītāju pusē izvērtēt. Objektīvi izvērtēt viņu kvalitāti, viņu iesniegumu, jo daudz, kas no šī var procesu sadārdzināt, var procesu paildzināt, un ir, protams, situācijas, kad šie nodevumi ir nepieciešami, bet vienkārši atzīmēt viņus visus tikai tāpēc, ka viņi ir ierakstīti veidnē, tas, protams, vispār nav nepieciešams. Tāpat arī par šīm informācijas detalizētajām prasībām, tas arī ir kaut kas, ko saskaņo pasūtītājs. Mēs jau viņas mazliet apskatījām, tātad tās ir negrafiskā informācija, tas tiek pievienota šiem 3D modeļiem, elementiem, kas, piemēram, ir logiem, durvīm, dažādām gala iekārtām. Arī tad skatāmies pēc tā, kas mums galā tieši konkrēti ir nepieciešams, kas ir nepieciešams varbūt apsaimniekošanas vajadzībām, jo tādā gadījumā, ja tiek atzīmēts viss, kas vienkārši ir ierakstīts tabulā, bet varbūt nav vajadzīgs, tas ļoti piesārņo modeļus ar nevajadzīgu informāciju, apgrūtina pēc tam šīs informācijas meklēšanu un arī apgrūtina darbu tāpat arī visiem projektētājiem, ja viņiem ir jāmeklē informācija, kura varbūt nav vajadzīga un nav aktuāla. Pēckontrakta BIM īstenošanas plāns, tātad tas nāk jau, pretendents ir iesniedzis pirms kontrakta BIM īstenošanas plānu iepirkuma laikā. Ja ar viņu tiek noslēgts līgums, tad viņš šo pirms kontrakta BIM īstenošanas plānu papildina šajā dokumentā. Šeit ir informācija daudz vairāk, daudz tā kā plašāka par vairākām sadaļām, un viņi nāk kopā ar divām Excel veidnēm, kas ir UIPP un KIPP. Un šīs ir veidnes, kurās tiek tad arī aprakstīti un uzskaitīti visi BIM nodevumi, kuros datumos viņi tiek iesniegti, kādos formātos viņi tiek iesniegti un ar kādiem nosaukumiem viņi tiek iesniegti, lai pēc tam ir tāda kā nosacīta datu bāze, kuru mēs orientējamies visos nodevumos. Un vienotās datu vidas lietošanas noteikumi, mēs jau apskatījām šo pielikumu. Arī tas ir varbūt atkarīgs katrā projektā, tad kurš ir šīs vienotās datu vides piegādātājs, konkrēti, kura ir datu vide, kā mēs viņā strādājam, kāda ir datu strukturēšanas sistēma, kurš ko apstiprina, kādas ir cilvēkiem piekļuvas iespējas šiem failiem, arī to mēs varam regulēt. Arī aizpildam no projekta uz projektu. Tā. Esam iegājuši mūsu prezentācijas beigu, pie izskaņas daļā, bet īsi varbūt atskatoties uz to, ko Katrīna stāstīja, man liekas, diezgan skaidrs un ļoti viegli saprotams tas, ka BIM prasības pašas par sevi ir svarīgas visiem projektā iesaistītiem, ne tikai pasūtītājiem. Pasūtītājs, principā, ja mēs skatāmies uz visu dokumentu struktūru, nultais dokuments ir pamatdokuments, veido vienotu izpratni visiem projekta dalībniekiem par to, kas ir BIM prasības un kas ir tas tā kā saucamais scopes. Pirmais un otrais pielikums ir svarīgs pasūtītājiem, lai viņš pateiktu, kas viņam ir svarīgs un kur viņš ir gatavs ieguldīt savus finanses, lai projektētājs izstrādātu. Un tālāk jau 9. pielikums, tas ir projektēšanas gaitā visiem projektā iesaistītiem ļoti svarīgs, tieši tas BIM īstenošanas plāns. Svarīgs dēļ tā, ka diezgan bieži, vismaz mēs saskaramies, man liekas, mūsu ikdienas praksē ar to, ka projektētājs to uztver kā papildus pienākumu, kas viņam jādara mums, bet mēs projektēšanas gaitā esam vērotāji, mēs jau cenšamies atvieglināt viņam procesu, ja visiem projektā iesaistītajiem. Tas ir tādā mērā arī jāuztver, ka šie BIM dokumenti ir dažādi un viņa ieguvums galvenākārt ir visiem iesaistītajiem. Cerams, ka vieglāk arī būs arī uztvert tie paši, izstudēsies un apskatīsies šos dokumentus, kā jau Katrīna minēja, mājaslapā ir pieejami arī angliski, tiem, kam vieglāk angliski lasīt.
Tad varbūt ātri pieķersimies pie tā, kā tad šīs pakalpojums ietekmē šo pasūtījumu kā tādu. Tad šo gadu laikā mēs esam ievērojuši to, ka ir principā sāk pieaugt gan izpratne par to, par prasībām, kas ir tajā sastāvā, kādēļ. Nepareizie dators. Jā, šis slaids. Tad sāk pieaugt arī izpratne par to, kāpēc mēs prasam šīs prasības, kas tieši tiek prasīts, informācijas detalizācijas prasības, ja projekta speciālās prasības, tās divi šie dokumenti, par ko jau iepriekš minēju, pirmais un otrais pielikums, kas ļoti tiek pielāgots tiešām katram projektam, un līdz ar to nav tā, ka tikko mēs iepērkam projektēšanu, jeb projekta realizāciju BIM vidē, tad tiek izvirzīts maksimālās prasības katram projektam vienāds. Līdz ar to tā atšķirība diezgan liela. Ir projekti, kur ir ļoti minimāli šīs prasības, un ir projekti, kur ir jau daudz tāds visaptvarošāks šīs prasības, līdz ar to nevar runāt par to, ka visi projekti ir vienlīdzīgi. Bet prieks redzēt to, ka industrijā sāk pieaugt izpratni par to, kas tieši tiek prasīts pie līgumu. Un, lai gan tas no sākuma likās, ka tas samazinātu pretendentu skaitu, jeb cilvēku skaitu, kas būtu gatavi un spējīgi izpildīt, mūsu skatījumā tas savā ziņā atlasa tos pretendentus, kas ir spējīgi izpildīt, jā. Līdz ar atkrīt pretendenti, kuri iesniedz varbūt neadekvāti zemus piedāvājumus un piesakās pretendenti, kuriem ir lielāka izpratne par to, uz ko tad viņi īsti parakstās. Līdz ar to varētu teikt, ka pozitīvs un negatīvs aspekts ir arī tas, ka pieaug arī tā līguma cena, kas ir tieši projektēšanas darbiem, jo tas ir saprotams, ka tas būs dārgāks projekts nekā, kā iepriekš minēja 2D projekts, kad vidē radīts. Jo viņš saturēs vairāk informāciju, viņam būs vairāk laika jāinvestē. Bet gala iznākums visa projekta ietvarā būs izdevīgāks. Līdz ar to mēs skatāmies uz tendenci, kad atlasam spējīgus pretendentus, kas ir gatavi strādāt varbūt par augstāku samaksu, bet spēj nodrošināt augstāku kvalitāti. Ja mēs runājam par šiem nepieciešamiem resursiem pasūtītājiem, tad pasūtītājiem jāsaprot īsti, kurā laukā viņš spēlē, vai viņš šobrīd tikai izstrādā ideju savam projektam, vai viņš domā pasūtīt projektēšanas darbus, būvniecības darbus, vai viņš jau skatās uz apsaimniekošanas un pārvaldīšanas darbiem, un kurā laukā tieši viņš domā, kas viņam tieši ir svarīgs. Kā jau minēju, ja viņš strādā visos šajos laukos, tad viņam ir jāsaprot, cik liels iegūms viņam būs pēdējā tajā stadijā kā apsaimniekotājiem ir pārvaldītājiem, jo, teiksim, kļūdas, kas ir izdarītas sākotnējā stadijās projektēšanā un ideju zonā, viņas atspoguļosies arī tālāk eksploatācijā. Ja mēs runājam par resursiem, kas ir nepieciešami, lai realizētu BIM projektus, tad sākotnēji, protams, ir dokumentācija, nepieciešami šie BIM dokumenti. No pasūtītāja puses ir jābūt informācijas prasībām, ja viņam jābūt diezgan skaidri definētām informācijas apjomam, kas ir nepieciešams projektā, un galvenokārt ir jābūt izpratnē, kāpēc šī informācija ir nepieciešama. Nebūtu pareizi pieprasīt maksimāli daudz informāciju tikai tāpēc, ka to var, jo tas noteikti atspoguļosies uz projektēšanas budžetu un principā uz projektētāju spējām, pēc tam pievienot visu šo informāciju, jo ir daudz ko var izdarīt, bet nevienmēr tas viss ir vajadzīgs. Līdz ar to ir jāsaprot arī, kur ir tā robeža, kas ir tiešām nepieciešams. No mūsu puses mēs sākam prasīt arī BIM protokols, jeb uzskaiti gan pa sapulcēm, gan arī pa fiksētajām kļūdām, kas tiek projektēšanas laikā tiek identificētas. Tad ir BIM personāls, tas ir informācijas menedžeris, BIM koordinators,
un citi speciālisti, BIM speciālisti, kas ir šiem projektam piesaistīti. Tas ir arī jārēķinās, ka pasūtītājiem ir jābūt vai ar pakalpojumā, vai paša resursiem. Un tehniskais nodrošinājums, tas BIM programmu nodrošinājums ir viens, kas ir tīri skatītlis, ko var uzlikt uz jebkuru datoru. Ieteicams mazliet jaudīgāk nekā standarta datoru. Tad ir, protams, vienotā datu vide, kas ir izmantojama tieši informācijas apmaiņai. Un šobrīd tas aktuālākā tēma, kas ir pārvaldīšanas programmatūra. Un tā ir ļoti dažādi pieeja, ļoti dažādi viedokļi par to, kurš rīks ir labāks. Ja pa projektēšanu mums ir vairāk vai mazāk skaidrība par to, kad ir palikuši pāris dominējošās programmatūras, kas ir industrijā, tad apsaimniekošanas daļā un pārvaldīšanas daļā ir šobrīd, varētu teikt, tāds mazliet lielāks hauss, ļoti daudz programmatūras, dažādas cenu politikas un funkcionalitāti. Tad, ja mēs skatāmies to minimālo komplektu, kas ir no pasūtītāja puses, tad primāri BIM prasības iespējams izmantot kā citas publiski pieejamās BIM prasības, tā arī VNI publiski pieejamās BIM prasības. Vai, ja mēs runājam par minimālo, tad visticamākais, ka tās ir BIM prasības, kas jau tiek izmantotas un tiek savā ziņā pielāgotas vajadzībām. Tad BIM skatīšanās programmatūra, tā ir daudz programmatūras, kas ir bezmaksas pieejamas. Paši mēs izmantojam arī bezmaksas versijas, kas ir BIM Vision, BIM Collab Zoom. BIM Collab Zoom ir arī bezmaksas versija, kas ir ļoti funkcijām bagāta un līdz ar to ļoti, ļoti noderīga. Informācijas menedžers, tas var būt kā BIM speciālists, kas nāk no ārpakalpojuma, un BIM koordinators. Vienotās datu vides pārvalde, vienotā datu vidi kā tāda, tā arī var būt ārpakalpojumā. Mūsu gadījumā viņi nāk ārpakalpojumā, mums nav sava, bet mums ir principā iepirkts šis kā pakalpojums, kuru mēs piedāvājam izmantot tā kā nosakam, ka tā ir vienotā datu vidi, kas tiek izmantot šajos projektos. Iepriekš tā bija projektētājiem bija iespējams izvēlēties pašam vienoto datu vidi, kas viņam ir ērtāka, kā ir arī iespēja, kas ir principā nodrošināta izmantojot mūsu BIM prasības. Šeit es vēlētos akcentēt to, ka ja tiek kādam no šeit klātesošajiem rodās ideja un doma par to, kad ir vēlme realizēt BIM projektu, izmantojot mūsu prasības, vai arī kāds cits prasības, es noteikti ieteiktu sākt ar to, kad piesaistīt BIM menedžeri vai informācijas menedžeri, kādu speciālistu, kas ir strādājis ar šiem BIM projektiem, lai viņš palīdz sastādīt gan dokumentus, gan jau uzreiz, vadoties pēc jūsu tehniskās specifikācijas un projektēšanas uzdevumu, pielāgot jūsu vajadzībām nepieciešos dokumentus. Neņemiet vienkārši kaut kādus dokumentus, un tad pielāgojot visu pārējo. Sākat ar to, kad atrodat savus resursus, savu tādu vajadzību loku un pielāgojat ap to kompetenci. Ja mēs skatāmies uz tādu jau izvērstāku komplektu, tad, protams, mūsu BIM prasībām arī ir iespēja, kad iepirkt, jeb prasīt, lai projektētājs vai projektēm būtu vai ietvaros piegādātājs nodrošina lazerskanēšanu kā pakalpojumu, bet mūsu pieredzē mēs to esam sākuši nodrošināt paši, jo vienkārši redzējām to, ka gadā mums ir vismaz 5 objekti, kurus mēs uzskanējam, un tehnoloģiski mums tas laikās diezgan interesants un svarīgs pasākums. Tas dod mums brīvību ieskanēt telpas jebkurā mums ērtā laikā, nevis laikā, kad projektētājiem tas ir parocīgi. Līdz ar to šis ir mūsu iekšējais process, mūsu pieredzē. Lazerskanēšana šobrīd ir iespējams arī izīrēt lazerskaneri. Manā skatījumā šis process ir diezgan vienkāršs. Viens ir tas, ka ārpakalpojumā var iegādāties gan šo pakalpojumu lazerskanēšanu, kur
kur izveido jau punktu mākoņu, jums iedod attīrīgi punktu mākoņu. Bet tepat laikā ir iespējams iegādāties vai izīrēt lāzerskanneri uz pāris dienām un pāris dienu laikā ieskanēt telpas, kurās ir plānots veikt šos darbus. Nu, protams, te ir jāsaprot arī pēc tam projektēšanas laikā un kādi nodūmi ir interesējoši, dažādi veidi simulācijas, aprēķini, virtuālās realitātes modeļi, izmaksu vadība, uzbūvējumības analīzes un simulācijas un tā tālāk. Tad noteikti šeit ir jāakcentē, ka šeit jau mēs runājam nevis tikai par BIM kā tīklu, bet jau par BIM pārbaudes programmatūru, kas ir, piemēram, tas pats Navisworks arī ar savām funkcijām, vai Solibri. Mūsu gadījumā mēs izmantojam BIM kodu Zoom, jau licencēto versiju, kas ļauj veidot dažādas automātiskās pārbaudes. BIM Vision ir arī tāds pašs funkcionalitātes. Tad te arī gribētu teikt, ka noteikti ērtāk ir, kad ir jau štata darbinieks vai vismaz darbinieks, kas ir piesaistīts uz projekta realizācijas laiku, kā personāls, kas tieši atbildīgs par BIM nodokļumiem, BIM procesu ievērošanu, kontroli un spēju komunicēt, izmantojot visu šo iesniegto materiālu, palīdzēt projekta vadītājiem ar dažādu jautājumu atbildi un risinājumu izskatīšanu. Nu, un pašu vienotā datu vide, tas, protams, ir arī tāda lieta, kas savā ziņā mums ir, varētu teikt, ka mūsu gadījumā tas ir kaut kas uz robežu, jo no vienas puses, jā, mēs esam ārpakalpojumā iegādājušies vienoto datu vidi, kas nenāk caur līguma saistībām tieši konkrētajā projektā, bet vienotā datu vide nav gluži no mūsu puses nodrošināta tādā ziņā, ka informācija netiek glabāta uz mūsu serveriem, un mums nav pilna kontrola pār to, par šīs vienotās datu vides funkcionalitāti. Līdz ar to te varētu arī izšķirt tirgū pieejamā vienotā datu vide, kas ir no pašu spēkiem iepirkt un nodrošināt projektu realizācijai, vai arī reāli izstrādāt savu vienotā datu vidi. Nu, jāsaka, te droši vien mēs runājam par tirgū pieejamo vienoto datu vidi, kas tiek nodrošināta no jūsu puses, un tad tādu vienoto datu vidi ir jāspēj izsvērt samērojamību, jo lielākoties šīs vienotās datu vidas, ja jūs iegādājaties no savas puses, jūs uzreiz rezervējat kaut kādu konkrētu lietotāju skaitu, kas būs un datu apjomu, kas jums būs pieejams. Līdz ar to pat arī, kad projekts vēl nav sācies un nav šie dati, kas ir jāapmaina vai nav tik daudz projekta dalībnieki, jūs savā ziņā maksājat par neko. Ar to ir jārēķinās arī, ka te ir tāda savā ziņā inerce. Vienā brīdī, kad var gadīties, ka pusgadi ir mazāk lieki tēriju liekas, bet pēc tam atkal sākās, kad tas process ir daudz caurspīdīgāks un pārskatāmāks. Tā.